Nākamā Latvijas Olimpiskās komitejas prezidenta izvēle bija ģenerālās asamblejas rokās. Prezidenta amatām iepriekš tika izvirzīti 5 pretendenti – Raimonds Lazdiņš, Viestrus Kozjols, Ārnis Lagzdiņš, Jānis Rērs un Ansis Dāle. Dāle savu kandidatūru atsauca. Kuluāros par amata galvenajiem favorītiem tika uzskatīti Lazdiņš un Jaunās vienotības Saeimas deputāts Rērs, kurš kandidē arī Eiropas parlamenta vēlēšanās. Lazdiņu prezidenta amatām izvirzīja 16 no 39 Olimpisko sporta veidu federācijām, galvenokārt skaitliski mazajām. Balsošana par vienu no 4 prezidenta amatu pretendentiem notika aizklāti. Par Lazdiņu tika nodota 61 no 107 balsīm. Kuluāros tiek lēsts, ka ar aktīvu aģitāciju un pārliecināšanu Lazdiņam izdevies tikt prezidenta amatā. Viņš noliedz, ka kādā tikšanās laikā Bigauņu ciemā būtu veicis darbības, lai panāktu sev labvēlīgu rezultātu. Es neesmu piedalījies sarunās Bigauņu ciemā, kur kāds kādam kaut ko ir pircis vai vēl kaut ko teicis. Nav gājusi Bigauņu ciemā neviena runa, ne par individuāliem locekļiem, neko. Ir gājusi viena skaidra runa, ka mums, skatoties un vērojot procesu par to, lai kā loku pārvaldību uzlabot, tad ir skaidri jāsaprot, ko mēs gribam un kā mēs gribam. Kā mēs veidojam savu sastāvu, ko mēs daram, kādā veidā mēs labojam statūtus. Jaunais loku prezidents iepriekš bijis GASO gāzapgādes drošības departamenta vadītājs, pirms tam strādāja Latvijas gāzē, vēl agrāk ekspremjera Aigara Kalvīša drošības jautājuma padomnieks. Lazdiņa vārds savulaik figurēja tā dēvētajā Rīgas lidostas telefonu sarunu noklausīšanās lietā. Publiski par sarunu noklausīšanos kļuva zināms 2013. Gadā, kad lidostas valdi pieņēma lēmumu par lidostas drošības departamenta vadītāja Lazdiņa un divu viņa padoto atstādināšanu, jo valsts drošības dienests saistībā ar atklātajiem faktiem bija sācis kriminālu procesu, ko prokuratūra pret Lazdiņu izbeidza. Mana pagātne ir mana pagātne. Man no tās nav ko kaunēties. Es redzu un zinu, ko es darīšu, kādā veidā es darīšu. Un es nevaru iedomāties situāciju, ka ar leģitīmu ievēlētu loku prezidentu tagad nenotiks sarunas. Asamblejā šodien izskanēja aicinājumu Olimpiskajai komitejai atjaunot uzticību sportistiem un federācijām. Arī paši sportisti neslēpj, ko sagaida no jaunās vadības. Es vēlos to, lai sports atgūst to patieso lomu sabiedrībā un politiķu vidū, jo tomēr, lai tas nav tikai kā pasākums, uz kuru politiķi brīžiem varbūt steic apsveikt uzvarētāju, bet lai arī ikdienā būtu daudz lielāks atbalsts. Pats pirmais jau finansējums, jā, lai sporta veids finansē, jo, kā mēs teicām, sports tā prezentē Latviju. Tas jau neesmu tik naivs, kad ar rītdienu būs kaut kāds pārmaiņas, protams, ka nē. Es ceru, ka tā sporta sabiedrība, kuru pārstāv loks, tiks vairāk sadzirdēt un viņai tiks pievērst tomēr lielāku uzmanību. Pēc ievēlēšanas atbildot uz žurnālistu jautājumiem, Lazdiņš norādīja, ka Parīzes Olimpiskās spēles apmeklēs vien tad, ja uz tām dosies augstākās Latvijas amatpersonas. To, ka Latvijas sporta pasaulē bija liela interese, kur rokās nonāks loku, apliecina arī tas, ka sēdē līdzi sekoja arī komitejas pirmais vadītājs, tagad godu prezidents Vilnis Baltiņš. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.